precētos, ko? Nē, to nē. Joske, bet tu pats jau esi ļoti labs. Nu, beidz, es taču zinu, kas es esmu. Joske, tev jāsaprot. Mēs latvieši, mēs tak esam tik maz, cik mēs esam. Mēs ātri varam visu. Ja tu sēdēs būtu, tu pārdot man vai? Nu, nē. Bet tas nav tā, kā tu domā. Nu, saprot, man ir viena māja, un vēl zemi klāt, upes pagastā. To tu projām, bet tu jau saprot, man nav nepārdot. Es te padomāju, ja no ieviņa tādu nopirkt. Nu, par manu naudu, muikā viņas sev pirkt. Kas tu tādai meitenei ticēs? Nu, kā nu, iecelsim tavu veci uzvalkā, tevi pašu vienos jaunos lakatiņos iesiesim, ko. Nu, tā pagastā jūs tā pats sveši cilvēki. Tad ticēs, ko? Tad ticēs? Jā. Un tad es ieviņu aplicēšu, lai tā māja nonāktu man. Jā. Bet tā ieviņa? Nu, kā nu, viņa no manis šķirsies, aizbēgs. Jā, tas jau gan, jā. Ja mēs nevienu nekā neteiksim, neviens nekā nekad neuzzinās, bet tu tiks pie tādiem lakatiņiem, ka varēsi arī, es nezinu, nu, kādu mājas stūri nopirkt, ko. Kas tam ticēs? Nu, bagātam taču neviens neprast, tu zini, pusi saimnieci. Es jau komandēt nemāku. Nu, beidz, kā ārlēns komandēs un saimniekos. Vai tad viņš ko prasīs, ja ieviņai bagātība kā no debesīm nokritīs, ko? Joske, tu taču esi precējies? Beidz. Tas precības ar zāru, tas precības ar ieviņu, tās ir divas dažādas precības. Pie diviem dieviem. Jums ir viens dievs, mums ir viens cits. Galva iet riņķi. Paklau, ja tomēr kāds uzzinās. Pēc no manis jau nu ne. Ja no tevis, tad gan tie lakatiņi aizies kādai citai mātei un tie auskaņi kādai citai meitai. Joske, šausmīgi tā jūs dzīve, ka tā jāpiņķējas. Ja, mēs jau nopirkt bez tās piņķēšanas. Neviens negribēs. Labi, pasūti tūlīt Rūdim, lai viņš šeit tavam vecam uz lauku. Es tev drēbi iedošu, viss kārtībā. Vai kas ir tev nav večādi? Ir. Skaidrs, ka ir. Uzreiz veča nevar. Nu, vai tad jums abām ticas? Pagaid, nu nekas viņam arī nav jāzina. Ja nebūs skaidrā, tad nepamanīs, ka meitai māja nopirktas, ko? Vai nu, ko es tev te tagad stāstu pati gudra? Paklau, kā tad to veci vajag? Trešdien. Man tikai sestdiena būs. Nu, beidz uz sestdienu, gan neko nevar darīt. Aiziet.